Mediķu trūkums ir Latvijas reģionu slimnīcu lielākā problēma. Katra meklētai savus risinājumus. Arī Talsu novada iedzīvotāji un arī paši mediķi atzīst, ka šajā pusē kvalificētu speciālistu trūkums sagādā problēmas. Pacientu sūdzības par ārstu pieejamību reģionos ir ikdiena. Lai arī augstskolas ik gadu absolvē vairāki simti jauno mediķu, viņu vidū nav daudz tādu, kas būtu gatavi strādāt ārpus Rīgas. Par to, ka trūkst jauno ārstu, sūdzas un izsaka nožēlu gan Talsu puses iedzīvotāji, gan arī paši mediķi. Es domāju, ka Talsu novadā speciālistu pieejamība gluži apmierinoša nav. Kaut vai tiek piesaistīti speciālisti, kas brauc no citām vietām, un tie visbiežāk ir kā maksas speciālisti. Tas varbūt ir tā žēl un līdz galam tā neizprotam, kāpēc tomēr tie speciālisti arī negrib uz tiem reģioniem doties. Un arī strādāt patstāvīgi, lai nebūtu tā, ka speciālists atbrauc šeit vienreiz mēnesī un tāpat tas pieraksts un tā rinda jau izveidojās. Paldies Dievam! Mums uz vietas vēl ir neirologs, mūsu pašu Talsu daktere, mums uz vietas vēl ir ķirurgs, bet reāla situācija. Pavasara otrā pusē, kad nāca jau vasaras sākums, pacienti pierakstījās pie neirologa uz decembri. Pašlaik pie neirologa vairs pierakstīties nevar. Slimnieku skaits jau valstī pieaug un arī jauni cilvēki, tas ir strādājoši cilvēki, strādājošā vecumā. Šo slimnieku kļūst arvien vairāk. Kvotas nepieaug, kvotas mūždien pietrūkst. Arī uzrunātie iedzīvotāji ir sašutuši par esošo medicīnas pakalpojumu pieejamību reģionos. Ļoti šoki. Ir vai jāstāv ļoti garās rindās, ja ir? Vai vispār šeit nav. Un varbūt tās ir nācies ar kaut kādu speciālu trūkumu saskarties? Jā, piemēram, tie paši traumatologi, lai viņi arī šeit brauc, bet pie viņiem pierakstīties tas ir 2-3 mēneši vajag. Ja tu gribi, ja gribi pa valsts naudu, kas skaitās vienalga arī ne tie lētākās lietas, tad gaidi vai pusgadu, vai tie ir viši 100 eiro parasti kaut kādas. Jā, ātrāk vajag, ja nav apdrošināšana, tad vispār. Talsos nav slimnīcas. Normāla slimnīca. Jā. Man tagad pa ginekoloģijas nodaļu ir jābrauc uz Ventspili prom. Un ja man tie līdzekļi nav, tad es varu mirt vai nost. Ginekologs tagad ir vienreiz nedēļā tikai. Un ja tu to rindu nevar izstāvēt vai iepriekš nepieraksties, tu, protams, klāt nevar tikt. Es šodien ar mokām, jo es vienkārši pateicu, ka man ir ļoti slikti, man ir veselības problēmas, tad man arī paņēma tā. Jau aizvadītajā gadā Talsu novada dome, domājot par novadam trūkstošo kvalificēto speciālistu piesaisti, noteica atbalstāmās studiju speciālitātes pašvaldības stipendiju piešķiršanai. Lai arī toreiz jaunie speciālisti neizmantoja šo iespēju, pašvaldība turpina iesākto. Medicīniskie pakalpojumi uz vietas visi mums nav pieejami. Un jau martā mums notika sanāksme, kurā mēs arī identificējam tās problēmas, tos speciālistu trūkumu, kas tieši ir nepieciešami mūsu iedzīvotājiem. Akūts bija jautājums par to, lai būtu pediatra pieejamība visu diennakti. Šobrīd es saprotu, ka ir pieejams dienas stacionārā un arī tas ir labi. Problēmas cilvēkiem rada tas, ka nav brīvi pieejams tautsvalodā runājot acuārsts, arī rindas pie neirologa un tam līdzīgas lietas, kā mēs paši zinām cilvēkiem. Tieši tas, kas viņam sāp, ir nepieciešams pēc iespējas tuvāk mājās. Lai nodrošinātu veselības aprūpes pakalpojumu pieejamību un veicinātu ārstu piesaisti darbam SIA Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca Talsu filiālē, šogad Talsu novada pašvaldības stipendijām varēs pieteikties otolaringologa, neirologa, ķirurga, internista, reanimatologa, anesteziologa un ģimenes ārsta speciālitātes ieguvēji. Simona Antaļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija.